Labvakar, godājamies skatītāji no Jelgavas pils. Kārlis Streips jūs uzrunā ar raidījumu Novadi izvēle. Šovakar mūsu raidījumā mēs otrajā raidījuma pusē runāsim ar kandidātiem no Salaspils novada, bet sāksim mūsu raidījumu ar Stopiņu novadu. Jums būs izvēle 6 dažādi kandidātu saraksti, no tiem pie mums šovakar ir ieradušies 4. Nav mūs pagodinājuši ar savu klātbūtni kandidāti no Saskaņas centra un LSDSP. Toties ar mani kopā studijā šovakar ir Aldis Hazinfuss no Reformu partijas. Labvakar! Aldis Grunde no Nacionālās apvienības visu Latvijai TBLNNK. Patīkam. No Reģiona alianses Jānis Pumpurs. Labvakar. Un no Vienotības Normunds Balaukā. Labvakar. Piebildīsim, ka Jānis Pumpurs ir pašreizējais novada domas priekšsēdētājs un Grundes kungs ir deputāts. Sāksim 3 minūtes katram uzrunāt vēlētāju. Hazinfuss kungs, sāksim lūdzu ar jums. Labvakar, cienējamie Stopiņu novada iedzīvotāji. Mans vārds ir Aldis Hazinfuss, pārstāv Reformu partiju. Tautā ir faktiski folklorizējies slavenais teiciens, kā var nesolīt. Reformu partija nevēlas solīt, bet vairāk darīt konkrētas lietas. Mums, kā ilgadēgiem Stopiņu novada iedzīvotājiem, ir izveidojies savus viedokļus par to, kas ir labs izdarīts pagājušos gados un kas būtu uzlabojams vai pilnveidojams. Tagad par to, kas lika mums iesaistīties šajā vēlēšanu pasākumā. Ar Reformu partijas programmu jūs variet visi iepazīties Stopiņu novada mājaslapā, un kā jau vairums programma, tā ir samērā sausa lasām viela, bet šajā diskusijā mēs vēlētos vairāk akcentēt to, ka mēs gribam pievērst īpašu uzmanību, izejot no savas profesionālās līdzinējās pieredzes. Mēs vēlamies uzlabot vidi, kurā dzīvojam mēs, mūsu bērni, mūsu mazbērni, lai tā būtu mūsu visiem draudzīga un patīkama. Vide tie ir mūsu pagasta ielas un ceļi. Mums nav pieņemams, ka novada jaunajos ciematos, rudeņos un pavasaros līdz tuvākajai autobusu pieturai jābrien ar gumijas zābakiem, bet vasarā ir tāda putekļa, ka logus nevar atvērt. Kā var varēja pieļaut jauno projektu attīstītājiem to, ka pilnīgi nedomāt par jauno projektu ielām, tās nav ielas, bet smilšaini iebraukt ceļu bez jebkāda seguma. Mums nav pieņemams, ka ilgadīgi gaidītos asfalta segums pēc nepilna gada atkal uzlauž, lai tajās vietās ieguldīt inženieru komunikācijas caurules. Vide, tās ir daudzdzīvokļu ēks, kurā Stopiņu novadā faktiski nevienai nav veikt energoefektivitātes pasākumu, siltināšanu. Šie pasākumi ne tikai samazināt maksu par apkuru, bet celt īpašumu vērtību, padarīt mūsu ēkas daudz vizuāli pievilcīgāks, arī tā ir mūsu vide, kurā mēs dzīvojam. Mums ir būtisks pretenzijas pret līdzinējo būvvaldes darbību. Noteikti ir jāuzlabo komunikācija ar būvvaldei, ar iedzīvotājiem, kā arī tās profesionālā kompetence, par kuru brīžiem rodās pamatot šaubas. Tā jāuzņemās lielāka iniciatīva iedzīvotāju informēšanā par ēku siltināšanu, par visiem tehniskajiem, ekonomiskajiem, juridiskajiem jautājumiem, kas ar to ir saistīti. Jāorganizē semināru tikšanās ar iedzīvotājiem, jo projekti tik un tā būs jāsaskaņo atkal būvvaldē. Ierobežotais laiks tomēr neļauj ilgāk pakavēties pie mūsu priekšlikumiem par ekonomisko un uzņēmējdarbības attīstību mūsu novadā, bet kaut vai viens konkrēts mūsu priekšlikums ir vairāk. Diemžēl netiksiet pat pie viena priekšlikuma. Grundes kungs, lūdzu. Labvakar, novadnieki. Mans vārds ir Aldis Grunde, esmu Stopiņu novada deputāts, ievēlēts no partijas visu Latvijai. Vadu Nacionālās apvienības Stopiņu nodaļu, esmu iepazinies arī citu partiju programām. Visās var saskatīt daudz ko līdzīgu. Kādas uzrakstītas interesantāk, kādas ar kļūdām, kādas bez kļūdām. Nevienā neredzēju, ka kāds būtu ietvērs kaut ko nepopulāru. Bet strādājot pašvaldībā, bieži vien nāks arī pieņemt nepopulārs lēmums. Ar mūsu programmu var iepazīties gan CVK mājaslapā, gan Stopiņu mājaslapā. Mums ir arī sava mājaslapa. Tā ir www.stopiņiem.lv.
gan arī mūsu izplatītajos bukletos, un tie, kuri vēl varbūt nav saņēmušos bukletus, tad tuvākajā laikā jūs saņemsiet viņus savās paskastītēs. Mūsu sarakstā ir 13 kandidāti, visi ar augstākām izglītībām, ar mūziķi, inženiera, jurista, ārsta, celtnieka, skolotāja, finansista, ekonomista, uzņēmēja profesijā. Mēs iestājāmies par ģimenē draudzīgu vidi, ar to saprotot plašāk, kā ne tikai kā tēvs, māte un bērni. Tie ir vecvecāki, pensionāri, bāreņi un viss, kas ar to saistīts, kā piemēram izglītība, medicīna, sociālā aprūpe, sports, interešu izglītība, brīvā laika, pavadīšanas iespējas, drošība un darba vietas. Piemēram, liekot centrā ģimeni. Mēģis, lai visu šo saņemtu savā novadā uz vietas un kvalitatīvu. Ar ko tad mēs atšķiramies no citiem? Nacionālās apvienības stopiņu nodaļa reāli darbojas jau kopš 2008. Gada, kad mēs sanācām visi kopā pirms iepriekšējām pašvaldības vēlēšanām. Mēs nesanākam kopā tikai, lai piedalītos vēlēšanos, bet reāli darbojamies cauri gadu visus 4 gadus. Regulāri es atskaitos pa padarēto saviem biedriem. Man kā deputātam, kur viens pats es pārstāvu opozīciju, savā ikdienas darbā jāizcīna daudz cīņas. Arī mūsu pašreizējais priekšsēdētājs man iedevis tādu nosaukumu kā citādi domājoši, ko es uztveru kā komplimentu, jo tas ir vēlētāji interesēs. Ceru ar jūsu atbalstu, vai es nejutīšos domē tik vientuļš. Un aicinu izdarot savas izvēles, vērtējiet ne tikai programmas, bet paskatieties, ko reāli deputāti ir paveicis. Ir ļoti svarīgi arī, lai partija būtu pārstāvēta Saeimā, un ne tikai Saeimā, bet arī valdībā. Ir gadījumi, kad nevaram pašvaldību atrisināt kādu jautājumu, jo to nepieļauj likums, tad ir vajadzīgs valdības atbalsts. Paldies. Lūdzu, Pumpurkungs. Labvakar, Stopiņu novada iedzīvotāji. Deputātu kandidāti no partijas reģiona alianse piedāvā savu programmu turpākajiem 4 gadiem Stopiņu novada attīstībai, kas ir balstīta uz attīstības programmas plānotajām rīcībām. Mēs esam izveidojuši spēcīgu komandu. Mums ir kandidāti ar pieredzi pašvaldības darba vadīšanā, projektu realizācijā. Mūsu kandidāti ir izglītības, sporta, kultūras, jurista, inženieru zinātņu, lauksaimniecības zinātņu, medicīnas speciālisti, uzņēmēji un cilvēki, kas darbojas dažādās biedrībās. Mūsu prioritātes pirmkārt ir infrastruktūra. Protams, tas ir ceļi, bet turpināsim darbu arī pie ūdens un kanalizācijas sistēmas sakārtošanas, siltumtrašu sakārtošanas. Otrkārt, mums galvenā vērtība ir ģimenes kā vērtības stiprināšana. Šajā sakarā vēlamies, lai kultūras, sporta pasākumi, kā arī pulciņi noritētu skolā un arī dienas centros vairāk kopā ar visām ģimenēm. Un treškārt, mūsu prioritāte ir Rūlburgas kultūras centra izbūve. Šogad plānojam uzsākt projektēšanas darbu, kuri jau ir uzsākti, un ceram, ka nākošajā gadā varēsim uzsākt būvniecību. Protams, mums ir jāpilnveido komunikācija ar iedzīvotājiem. Mēs esam uzlabojuši mājas lapas vizuālo un arī tematisko saturu, izvietojuši jaunus informācijas stendus, veikuši dažādas aptaujas. Vēlamies aktivizēt iedzīvotājus, lai tie iesūta mums savas e-pasta adreses, uz kurām viņi varētu saņemt jaunāko informāciju. Uzturēsim tradīcijas un darbosimies pie kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšanas. Turpināsim plānveidīgi uzlabot vidi. Tie ir gan apstādījumi, gan celiņi, iekšpagalmu rekonstrukcijas, bērnu rotaļa laukumi. Tāpat jāpilnveido vēl arī sociālā pabalsta palīdzība. Esam uzsākuši projektu pie plūdu draudu risku samazināšanas un ceram, ka nākošajā gadā varēsim to realizēt. Strādāsim pie gājēju taku un veloceliņu izbūves. Mums ir jāpabeidz Ulbrukas vidusskolas jumta stāvi izbūve, Stopiņu pamatskolā jāpabeidz sporta zāles, ēdamzāles, virtuves izbūve, un es ceru, ka šogad Līča iedzīvotāji
vasaras beigās varēs apmeklēt savu dienas centru. Noslēgumā vēlos pateikt par iepriekšējās programmas izpildi, jūs varat pārliecināties ar mūsu darbiem. Mēs arī turpmāk solam to, ko varam izpildīt. Paldies visiem iedzīvotājiem par paveikto darbu novada attīstībā. Valapkungs. Vakar Stopiņu novada iedzīvotāji pārstāv politisko apvienību vienotību, sauc mani Normunds Belapka. Es sākšu no šāda skatu punkta. Visu pasaulē pastāv attīstās noteiktā sistēmā, noteiktās sakarībās. Stopiņu novads un arī pārējie novadi nav izņēmums. Arī tas veido noteikti sistēmu. Sistēmā nevar būt nebūtiski elementi vai kaut kas, kas ir būtiskāks par kādu citu. Visi elementi pilda savas funkcijas. Šajā gadījumā tāpat un līdzīgi es uztveru arī katru novada iedzīvotāju, katru novada darbinieku veikto darbu, ieguldījumu novada attīstībā, novada nākotnē. Līdz ar to, lai attīstītu novadu, lai attīstītu nākotni, vienmēr, protams, un tas ir neizbēgami, sastopamies ar resursiem, resursu trūkumu, kur to ņemt. Viens no klasiskajiem variantiem, modeļiem mūsdienās, protams, ir ārējo resursu piesaisti, kredīti, dažāda Eiropas fonda izmantošana. Tas ir būtiski. Tas ir būtiski sastāvdaļa, mācēt, prast, piesaistīt. Stopiņu novadā, manuprāt, to ir mācējuši arī pirms šim, līdz šim arī piesaistīt un darīt un attīstīt Stopiņu novadu. Bet šajā sakarā arī ir jāskatās, kas jau mums ir. Ir jāizvērtē, ir jāapzina to, kas mums ir, un ar saviem spēkiem, ar savu darbu jānodrošina, lai tas, kas mums ir, strādāt, tiktu izmantots ar maksimālu atdevu, ar maksimālu šo funkcionālo izmantošanu. Paldies jums! Paldies jums! Kā vienmēr, esam sagatavojuši sižetu, kurā esam aptaujājuši novada iedzīvotājus. Cirdēsim, kas viņiem ir uz sirds. Stopiņu pagasts par novadu līdzšinējā pagasta robežās tika pārdēvēts jau 2004. Gadā, bet savu nosaukumu Stopiņu iegūši pateicoties ārstam un astrologam Zahārijam Stopijam, kurš novada teritorijā dzīvojas 16. Gadsimtā. Novadā ir 9 ciemi, kuros dzīvo apmēram 10 000 iedzīvotāji. Stopiņu novadam nav izteikta centra, bet apdzīvotākā vieta ir Ulbroka. Es uzskatu, ka vispār Ulbroka normāli dzīvot. Te transporti iet labi, ja es dzīvoju Ličos. Ja tur mums ar transportu, kā agrāk bija Rīgas satiksme, bija savādāk. A tagad ļoti grūti. Ulbrokā kultūras nams, mūzikas skola un dažādas citas iestādes iebraucēju acīm ir labi paslēpts. Līdz ar uzņēmējiem tās sev māju vietu atradušas kādreizējā institūta teritorijā, kur 21. Gadsimta pieskāriens nav jūtams. Tomēr galvenā problēma visos Stopiņu novada ciemos ir ceļi. Es neredzu lielas problēmas iebraucot Stopiņu novadā no Rīgas puses, bet es braukšu no Sauriešu puses, tad ceļš ir slikts, ļoti slikts. Vietējo iedzīvotāji, no kuriem vairums strādā galvaspilsētā, mieru traucē arī bezpajumtnieki. Mēs dzīvojam, teiksim, daudz dzīvokļu mājās, ja un cilvēki nakšņo. Es skatos, ka pagastam ir tā ir problēma. Jums nav savas patvērsmes? Man liekas, ka ir, bet ja cilvēki nakšņo, ja teiksim, vēsās ziemas naktīs, ja, un tā tad kaut kas nav. Ja. Lai gan Rīga aizsniedzama teju vai ar roku, pierīgai raksturīgās garās rindas uz bērnu dārzu šeit nēsot, jo pirms gada durvis vērs viens no lielākajiem bērnu dārziem Latvijā, kuru apmeklē 420 mazuļu, bet lielajām pilsētām raksturīgie politiķu ķīviņi gan Stopiņiem nēsot gājuši seceni. Tās rēķinu kārtošanas kaut kas ir dzirdēts, jā, ka tur viena partija grib kaut ko tur, iegriezt, ja, un grib likties, ka viņi ir labāki un spējīgāki, tā. No nākamā sasaukuma deputātiem Stopiņu ļaudis gaida labākus ceļus un jaunu kultūras namu. Lūk, kas bija sakāms iedzīvotājiem, es lūkšu jūs lakoniski lūdzu visiem reaģēt uz to, ko jūs dzirdējāt šajā sižetā. Valapkungs, sāksim ar jums. Iedzīvotāji, ko manuprāt, ir taisnība,
ceļi ir jāsakārto, bet te ir jāsaprot arī tas, ka tik tiešām ir jāmāk izvērtēt tas, kas ir izdarīts. Un visu uzreiz nekad nevarēs izdarīt. Protams, tā ir viena no prioritātēm, tas ir jādara, tāpat kā tika minēts arī citas lietas, ar siltināšanu, ar citām sociālām jomām un aktuālām, kas vienmēr ir bijušas svarīgas iedzīvotājiem, jo tas veido vidi, kurā mēs dzīvojam, labi jūtamies. Šajā gadījumā, manuprāt, vienkārši ir jāturpina strādāt, jāattīst vienotā komandā, nestrīdoties, vienam otram neņemot nost iespējas un visādi savādāk. Paldies. Jūs esat apmēram filozofiskākais kandidāts, kādu es esmu sastapis šajā procesā. Pumpurkungs, lūdzu. Vēlreiz jāsaka tā, ka noskatoties šo sižetu, protams, ir sāpīgi skatīties uz šīm te sasāpējušiem jautājumiem. Pirmais tie ir ceļi, transports un arī kultūras nams. Jāsaka tā, ka faktiski, ko iedzīvotāji pieminēja, ja no Rīgas puses iebraukt pie mums Stopiņu novadā, ceļš ir normāls, tad no Sauriešu puses, no Salaspils puses viņš ir drausmīgs. Tik tiešām jau 4 gadi atpakaļ tika izstrādāts projekts, tas ir gan Latvijas valsts ceļi, kur bija paredzēts gan nosfaltēt, gan arī gājēji ceļiņš, velosipēdistu ceļiņš līdz pat Sauriešiem. Diemžēl mainoties mūsu satiksmes ministrijas vadībai, šie projekti vienmēr ir atlikti. Bet es ceru, ka pēdējās sarunas, kas mums ir ļoti aktīvas bijušas šajā Saeimas laikā, būs vainagojušās, un ja mēs jūtam, tad jau jūs redziet, ka ir iezīmēti sarkani krusti uz ceļiem, ja viss sāktu rekonstruēt autobus pieturas, un līdz ar to ceram, ka būs atjaunots segums un arī gājēju ceļiņš, bet tikai līdz Ulbrukas vidusskolai. Attiecībā par transportu kustību es domāju, ka arī mūsu iedzīvotāji pārāk sūdzēties nevar. Protams, mēs katrs vēlamies dzīvot labāk, un es ceru, ka īstenosies tā iecere, ka mūsu 51. Autobuss tomēr kursēs līdz Ulbrukas vidusskolai, un arī Sauliešu ciematam būs transporta līdzeklis, kurš būs izdevīgāks iebraukšanai Rīgā. Attiecībā... Lai ļausim arī citiem kandidātiem runāt. Mums ir ļoti maz laika. Lūdzu, Grundas kungs. Ja, paldies, varbūt, lai es neatkārtotos. Te mēs redzam, jā, patiešām tie ceļi, un tas ir valsts, tā ir valsts problēma. Protams, te jānodala arī, kas ir valsts ceļi, pašvaldības ceļi, privātie ceļi. Un te es redzu arī tieši tās likumiskās izmaiņas, kas varētu būt, kad iegadījumā pašvaldībai pašai ir nauda, un viņai vitāli nepieciešams kāds ceļa posums, tad mēs tajā ieguldam. Uztaisam to ceļu, pēc tam, teiksim, ja tas ir valsts ceļš, viņš atgriež apakaļ to naudu, tad viņš būvē pats tālāk. Ja? Teiksim, tas būtu zādi viena izeja. Bet ir arī pašvaldības ceļi, arī, kur ir neapmierinoši. Protams, mēs visi varam teikt, nav līdzekļa, bet mums kredīta portfels ir tikai 4%. Ja? Es uzskatu, ka tomēr ir, ja pa saprātīgiem procentiem mēs varam aizņemties, ir jāaizņemās, ieguldīt, lai tas nes apakaļ augļus. Nu, tas tā īsumā. Azimfos kungs. Jā, mazliet paturpināt par šo sāpīgo ceļa tēmu. Man kā būvinženierim būtu šeit pat vairāk ierosinājumi, kad es saprotu, nauda ir tik, cik viņi ir, un vairāk viņas diez vai būs, bet ir risinājumi, kurus var veikt ar daudz minimāliem līdzekļiem, un kaut arī šiem te pašiem zemesceļiem, kas ir sakārtot ūdens novadu. Tā ir lieta, kur latviešu zemnieki zināja jau 100 gadus atpakaļ, un kaut vai ūdens novada grāvi sakārtošana, un nevis tranšēja rakšana, kur pēc gada atkal aizbrūkt ciet. Tas daudzjādā ziņā šos ceļus paglābt gan rudens, gan pavasar šajos atkušņu laikā. Un ievērojami ietaupīt arī līdzekļus uz šo ceļu uzturēšanu un kaut vai greiderēšanu. Jā, tas būtu īsumā. Skaidrs. Ja runā cilvēki par politiskiem kašķiem, vai te ir runa par citādi domājošo deputātu? Nu, laikam gan, jā. Nedaudz. Ko jūs visvairāk kašķējaties? Nē, nu, tie nav kašķis, kā jau teicu iepriekš, es cenšos strādāt, un es nāku ar saviem priekšlikumiem. Un varbūt viņus var dažādi, protams, vērtēt, bet, nu, ja neskait tos deputātus, kas ir algotos amatos, tad, nu, ļoti redz, kurš deputāts kaut ko iesaka, vienkārši kaut ko jaunu vai kādu jaunu ideju. Kā jūs uz to skatāties? Es uz šo jautājumu skatos
ļoti, tā jāsaka, skeptiski, jo mēs ar Grundzes kungu diezgan bieži diskutējam, un es uzskatu, ka viņš nav opozīcijā. Jo, ja būtu opozīcijā, tas nozīmē, tieksim, mūsu balsojumos, viņš balsotu pret. Bet mums šajā balsojumā, protams, ir balsojumi, kuros ir par balsots, kuros ir pret balsots, tā tam jābūt dabiski. Bet tik tiešām arī šie te priekšlikumi, kas ir izskanējuši sakarīgi, nu, viņi faktiski tiek atbilstīti. Ir, protams, daži priekšlikumi, kas varbūt kļūdas dēļ, teiksim, ja man atnes priekšlikumu, ka samazināt iedzīvotāju ienākumu nodokli, nu, atvainojot pašvaldību, uz to neko nevar izdarīt. Ja arī mēs tagad skatīsimies programmā uzrakstīs, ieviesīsim pamatizglītības programmu tai Ubeslēju internātu pamatskolā rehabilitācijas centrā. Nu, tas, saprotiet, tas ir tā. Izglītības ministrijas jautājums. Jā. Un reformistu un vienotība nāks ar droši vien ar daudz citām idejām. Jūs neko īpaši neminējāt par reformām. Stopiņu pagastā visi kārtībā ar reformām? Ar reformām ir tā, ka reforma partija ir konkrēti piedāvājumi, teiksim, kaut vai par šo te pašu uzņēmēju darbību. Par ko es ievadu runā nepaspēju pateikt. Ļoti ātri mums arī tagad nodot. Stopiņu novads piekļaujās Via Baltica Eiropas maģistrālē E67. Un šeit būtu ļoti laba iespēja attīstīt servisu un pakalpojumu tieši tālbrauc ar šoferiem. Stihiski vieta ir izveidojusies burtiski 300 metri tālāk uz šīs šosejas, bet tā atrodas Ropašu novadā. Bet kāpēc šīs iespējas un tās Ropaši neizmanto praktiski? Lūk doma. Hazenfus kungs, Grundzes kungs, Pumpura kungs, Balāka kungs, paldies visiem par sarunu. Un, kā es vienmēr saku, ļoti apolitiski, lai jums visiem veicas. Pēc mazas pauzes, dāmas un kungi, Salaspils novec, palīdziet kopā ar mums. Labvakar vēlreiz, Kārlis Streips joprojām kopā ar jums novedi izvēlus. Pievērsīsimies tagad Salaspils novedam. Jums būs ļoti bagātīga izvēle pašvaldību vēlēšanās. Veseli 10 saraksti konkurēs par jūsu uzmanību. Šovakar pie mums ir ieradušies veseli 3 no šiem 10 sarakstiem. Pie mums nav atraduši par vajadzīgu nāk kandidāti no par dzimto valodu, solidaritāte, zaļajiem zemniekiem, reģionālās alianses, ļoti latviski nosauktās partijas alternative un saskaņas centra. Un arī PCTVL toties studijā ir. No reforma partijas. Novada domas deputāts Juris Putniņš. Labvakar. Labvakar. No Nacionālās apvienības visu Latvijai TBLNNK Jānis Nebars. Labvakar. Un no vienotības novada domas priekšsēdētājs Raimonds Čudars. Labvakar. Labvakar. Sāksim, kā vienmēr, 3 minūtes katram kandidātam uzrunāt vēlētājus. Viss, kas jums ir sakāms. Putniņkungs, lūdzu. Labvakar, cienījamies salasplieši. Šodien uzrunājot jūs. Es gribu teikt, ka mēs dzīvojam ļoti skaistā pilsētā, vienā no Latvijas skaistākajām pilsētām. Un mūsu skaistā vide ir Daugava. Mums ir ļoti sena vēsture, lai arī mums nav senu celtņu. Mūsu pilsēta ir bagāta ar ļoti daudziem pašdarbības kolektīviem. Mums ir pašiem savi 2 kori, mums ir pūtēja orķestris. Mums ir vairāk nekā 200 uzņēmēju, mums ir Nacionālais botāniskais dārzs un vairāki institūti, tās kā Mežzinātnes institūts Silava. Un šodien es gribu teikt, ka reforma partija savā šīs dienas uzstāšanā nepiedalās vairāk solīšanā, jo būdams vairākus gadus par pilsētas mēru, es esmu redzējis, ka bieži vien partiju solījumi nevar tikt izpildīt dažādu objektīvu, reizēm arī subjektīvu iemeslu dēļ. Ir vienkārši jāturpina iesāktais darbs, arī patreiz atrodoties Salaspils novada domē kā deputāts, mēs ejam ļoti mērķtiecīgi uz priekšu un esam no lielākā Eiropas pagastu uztaisījuši, nu jau tūlīt šogad svinēsim 20 gadus mūsu pilsētai. Kas no sanāk reizēm no solījumiem? No solījumiem sanāk tā, kad ir ļoti skaļi tādi saukļi,
bet rezultātā mēs viņus nerealizējam tāpēc vien, ka zūd nepieciešamība, jo kādreiz tika solīta trešā vidusskola, to solīju gan es startējot, to solīja pēdējās vēlēšanās pagājušajās vienotība. Nu, diemžēl demografiskā situācija ir tāda, kāda viņa ir, un droši vien, ka šajā brīdī būtu neprāts dot līdzekļus, izdot par skolas celtniecību. Bet kas tad ir strādājot šajā sasaukumā, lai kas mūsu reformu partijas kandidātiem nav īsti paticis? Nu, pirmkārt, mēs būvējam ļoti dārgi. Mēs, piemēram, ceļam šobrīd halli, kura ir vairāku miljonu vērtībā, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka viņu varēja uzbūvēt par nepilniem 2 miljoniem. Mēs būvējam ļoti dārgas ielas. Un viens salīdzinājums. Ja mēs paskatīsimies... Diemžēl salīdzinājums nesanāk. 3 minūtes ir diezgan īss laika posms. Nevar, kungs, lūdzu. Labvakar, Salaspils. Nacionāla apvienība ir vienīgais spēks, kurā nav esošo deputātu. Un šis ir vienīgais spēks, kas var mainīt esošo situāciju Salaspilī, kas patiesībā nav slikta, bet noteikti varētu būt labāka. Enerģiski, mērtiecīgi un efektīvi. Tas ir tas, kas vieno visus mūsu deputātu kandidātus, un tas ir tas, kā mēs vēlamies redzēt savu pilsētu, un tas ir tas, kā mēs realizēsim savu programmu. Mūsu pamatvērtības ir enerģiska, efektīva un mērtiecīga pārvalde. Mūsu budžets, kas ir mērāms, nu jau teju 14 miljonu latu apmērā, ir pietiekams, lai mēs spētu sakārtot savu pilsētu tādu, kādu mēs to vēlamies redzēt. Mums pietrūkst šo 3 pamat iedzienu, lai mēs virzītos uz priekšu straujāk, lai mēs sasniegtu mērķus. Un ar esošo deputātu sastāvu, kas nav mainījies vai ir mainījies nebūtiski pēdējo 8 gadu laikā, mēs, kā mēs redzam, to sasniegt mēs nevaram. Mūsu vērtības ir ģimene, jo Salaspili kā dzīvesvietu ir izvēlējušies daudzi jauni ļaudis. Mūsu vērtības ir infrastruktūra, kurai mums pietiek līdzekļu, bet mums nav plānveida darbības. Mums ir haotiskas rīcības, kas nav vērtas uz mērtiecīgu rezultātu sasniegšanu. Mums ir pietiekami daudz līdzekļu izglītībai un kultūrai, bet, diemžēl, tie netiek tērēti pietiekami efektīvi. Sākot ar to, ka mūsu kultūras iestādes nestrādā vienoti, un pirmās vidusskolas 10. klasē Salaspilī, kurā ir vairāk kā 20 tūkstoši cilvēku, mācās 15 bērni. Vai šī ir mērtiecīga rīcība, vai tā ir rīcība uz rezultātu? Droši vien, ka nē. Un tātad mēs, kā Nacionālā apvienība, apsolam to, ka mēs būsim mērtiecīgi, efektīvi un enerģiski. Un kopā ar iedzīvotājiem, aktīvi komunicējot, sasniegsim labāku rezultātu par mums pieejamiem resursiem, kas ir pietiekami lieli, lai mēs dzīvotu labi. Paldies. Paldies. Čudarkungs, lūdzu. Labvakar, mani novadnieki, salaspilieši. 4 gadi ir pagājuši. Pagājuši ļoti ātri, priekš manīm personīgi. Šajā laikā ir darītas lietas, ir iesāktas lietas, kuras jāturpina darīt. Protams, tas ir jūsu vērtējums, vai mans darbs, vienotības darbs ir šajā laikā bijis atbilstošs. Bet šobrīd es vēlētos runāt par nākamā perioda prioritātēm un nākamā perioda uzsvariem. Un primāri vēlētos izcelt, ka īpaši jāpievēršas ir izmaksu par mājokļu samazinājumam. Un šeit ir 2 aspekti. Pirmais aspekts ir siltumenerģijas tarifu politika pilsētā. Šajā sasaukumā mēs esam panākuši progresu, un to esam plānojuši darīt arī turpmāk.
Jebkurā gadījumā šobrīd mūsu tarifs pielīdzināts ir Rīgas tarifam, un tuvākā laikā tiks iesniegts pieteikums sabiedrības pakalpojumu regulēšanas komisijā, lai tarifu mazinātu vēl pa 7%. Otrkārt, samazināt izdevumus mums visiem kopā, sadarbojoties, strādājot var, veicot māju renovāciju, siltināšanu. Un šeit bez tām pašvaldības programām, kas šobrīd ir pieejamas, pašvaldībai ir jāatrod resursi un jāiegūt vairāk līdzekļu, lai nodrošinātu īpašu siltināšanas biroja darbību, kurš organizētu visu, kas saistīts ar siltināšanu, proti veiktu visas nepieciešamās darbības māju iedzīvotāju vietā. Otrā prioritāte ir izglītība, sociālā sfēra. Un šeit mums ir jāpievērš un jācentrējas uz daudzbērnu ģimenēm. Tas ir vienīgais, kā mēs varam palielināt demogrāfiju, kā mēs varam šo situāciju uzlabot. Un būtībā pašvaldībai ir jāievieš pabalstu sistēma, kura trešo bērnu, zināmā mērā, ģimenei neliek par to maksāt, par izglītības pakalpojumiem. Tā ir lieta, kas ir iespējama arī finansiāli, un tādā veidā ģimenei, jebkurā gadījumā izdevumi par trešo bērnu nebūtu vispār, ja mēs runājam par izglītības pakalpojumiem. Un trešā lieta, protams, ir infrastruktūra, un šeit es tomēr konkrēti gribētu pievērsties, ka svarīgi ir nākamajā sasaukumā sakārtot Rīgas un Miera ielas neremontētās daļas, kas šobrīd pilsētā ir, kas gan pieder Latvijas valsts ceļiem, bet ir pavisam acīm redzami, ka mums tās ir jāpārņem, jo Latvijas valsts to nedara šajā brīdī un jāsvērt tās kārtībā. Jāpievērš, protams, arī mastāv abos rajoniem, Purvam un Meldru Smilgils rajoniem, plānveidīgi palielinot asfaltēto ceļu daļu šajos rajonos. Par dārdzību es tomēr vēlētos informēt, ka šie lielie... Jums vēl nepaspēsiet informēt. Paldies jums visiem trim. Kā vienmēr esam aptaujājuši arī novada iedzīvotājus. Paklausīsimies. 1993. Gadā Salaspils kļūst par pilsētu ar lauku teritoriju, bet 2006. Gadā tā tiek pārdēvēta par novadu, kurā dzīvo apmēram 23 tūkstoši iedzīvotāju. No tiem balstiesīgi ir nedaudz vairāk nekā 13 tūkstoši. Pēdējo gadu iegūmums ir dienas centrs cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, kā arī speciāli aprīkots autobusiņš cilvēkiem ratiņkrēslā. Sportiski noskaņotie salaspilieši ar cietību gaida jaunās sporta hālas pabeigšanu, jo netālu esošajā stadionā visiem sportot gribētājiem un sporta komandām jau sen kļuvis par šauru. Tikmēr autovadītājs un kājām gājējs joprojām kaitina garās rindas pie Rīgas ielas dzelzceļa pārbrauktuves un bedru bedrēm klātā iela. Pat piemēram Rīgas iela, tur aiz dzelzceļa, tur nav ne gāja ceļiņa, ne elektrības. Vakarā braucot, teiksim, ar automašīnu, gāja iet pa braucamo daļu. Būtis tur vispār ir zem nulis, tā ka tas nav īsti labi. Otra lielākā problēma Salaspilī ir apkuri. Lai arī pagājušā gada nogalē uzbūvēta jauna koģenerācijas stacija, problēma palikusi tā pati vecā. Maksa par siltumu, maciņus iztukšo, pavisam plānus. Tas gada ir, kas ir, tas ir. Apkuri jau pa plējuši kā traka katru. Cik te jūs tagad maksājiet? Par kopējuši atnāk kaut kas vairāk kā 100. Cik liels dzīvoklis? Ne 200. Cik tas ir? 486. Nu jā, kaut kā. Nu, no diviem, bet jau vienam pašam cauri. Pensija. Sola, bet mums jau tas tu apkuri maina vien tos katlu mājas, kad vēl nekas nav. Ūdens gari augs, bet maksāt. Lai gan Salaspili nevar salīdzināt ar Jūrmalu, arī šeit mēra krēsls ir visai ļodzīgs. Politisko partiju sadrumstalotība liec izveidot pārliecinošu koalīciju, tāpēc varas maiņas Salaspilī nav nekas nepieredzēts. Šajā sasaukumā mēra krēslu opozīcija mēģinājusi šūpot divas reizes, bet to tomēr izdevās saglabāt tagadējās vienotības partijai. Nu, jā, nu tā cīņa jau tur ir par varu. Nē, nu, mēs jau kā cilvēki esam ieinteresēti, lai viņi nevis cīnītos, bet lai viņi strādātu. Lai viņi netērētu laiku cīņai par krēsliem.
Lūk, kas bija sakāms Salaspils novada ļaudīm. Man no tā sižeta visbriesmīgāk izskatījās tā vieta, kur cilvēki rāpjas pār dzelzceļa sliedēm. Ko tur var īsti darīt? Es saprotu, tā ir daļa no kompleksākas problēmas, bet kam būtu kaut kas par to sakāms? Man būtu sakāms par to. Vēsturiski pilsēta veidojās ap dzelzceļu. Pilsēta bija pēc dzelzceļa, pēc būtības, un līdz ar to šķērsojuma problemātika ir ļoti asa. Ir faktiski tikai viena iespējama vieta, kur pilsēta saiet kopā dzelzceļa pārbrauktuvi. Un jau iepriekšējā, ne šajā, bet iepriekšējā sasaukumā tika pētīts jautājums par šķērsojumu tuneļu veidā un izstrādāt zināmas pirmatnējās skices. Tuneli var realizēt, tikai šie ieguldījumi ļoti lieli, milzīgi. Un jāatzīst arī, ka, manuprāt, Salaspils novads viens pats kā pašvaldība nebūtu atbildīgs par šo situāciju. Te ir jābūt gan valsts atbalstam, gan arī Latvijas dzelzceļa atbalstam, kurš pēc būtības rada neērtības pilsētniekiem. Parasti saka, tieši tā, to mēs zinām. Jā, viņš parasti šo problēmu ignorē ar visiem mēģinājumiem visām mūsu pārstāvošiem organizācijām, lai tā pašvaldības savienību vai pat ministru līmenī, līdz šim mēs neesam guvuši atbalstu tam, ka visiem kopā mūsu konkrētajā pilsētā jārisina šķērsojums. Jo sliežu ceļi ir 5, nevis 2, līdz ar to platums ir liels un intervāli ir lieli. Tas nozīmē, ka cilvēks stāv ilgāku laiku un pat lielākā problēma, ka nav citas šķērsojuma alternatīvas pilsētas teritorijā. Ebar kungs, ir kaut kas iesakāms no neesošiem deputātiem? Komentējums tas, ka abi blakus esošie kungi par šo šķērsojumu un tuneli runājuši jau sen un solījuši to gadus 12, un arī vienotība 4 gadi esot pie varas Salaspilī un arī valstī kopīgiem spēkiem nav spējuši šo jautājumu sakārtot, jo ir trūcis mērķtiecības, ir trūcis enerģijas un efektivitātes. Protams, ka to var izdarīt, tas prasa būtiskus ieguldījumus, bet vai tā šajā brīdī ir prioritāte numur viens? Jā, tā ir problēma. Bet to nevar atrisināt vienas dienas laikā, to var atrisināt mērķtiecīgi, efektīvi virzoties uz šo mērķi. Protams, ka tunelis Salaspilī ir vajadzīgs. Putiņkungs, vai vieglāk nebūtu vienkārši uzslīt gaiju tiltu pāri tam sliedēm? Nē, nebūtu, un es domāju, tie, kas dzīvo Salaspilī un zina reālo situāciju, zina, ka iepriekšējo gadu laikā arī šo pēdējo 4 gadu laikā ir izbūvēts no Daugavpils šoseis līdz dzelzceļa pārbrauktuvei trotuārs, atjaunots pilnībā, arī pāri dzelzceļa pārbrauktuvei ir izbūvēta laba pārēja, un arī otrā pusē, kas jau iet uz Silavas pusi, arī ir. Tālāk mums ir izstrādāts jau projekts, kā Čudara kungs teica, bet projekts, kurš sakārtot otrā pusē, kā mēs sakam, Silavas pusē, gājēju un braukšanas ceļus, ir atkarīgs no botāniskā dārza. Diemžēl botāniskais dārzs, tas ir kaut kas tik ļoti, ļoti svēts, jo tas prasa saucamajā akadēmijas ciematā izvest ielu cauri botāniskajam dārzam. Tas prasa, un šobrīd notiek botāniskā dārza sēts pārcelšana, tātad beidzot iedzīvotājiem nevajadzēs staigāt pa Rīgas ielas braucamo daļu, bet es domāju, ka vienalga, kas būs domnieki, kad atradīs naudu, lai izbūvētu tur kārtīgu apgaismot gāju trotuāru, jo patreiz sēta tiek pārcelt. Tā kā tas jautājums nav tik neatrisināms vai nerisinās viņš, kā liekas tā paviršus paskatoties to jautājumu. Jums ir botāniskais dārs, jums vajag parunāt ar kolēģiem no novadiem, kuros ir nacionālai parki un liegumi. Tas ir. Andrejs Vilāns strādā arī kā deputāts, tā kā. Tas ir vēl kākāk. Attiecībā uz šo apkuras jautājumu, es pieļauju, ka daļa no problēmas ir, ka ir jāatpelna tā koģenerācijas stācija. Vai tas ir tā daļa no tarifa? Šeit ir runa par plānveidīgiem ieguldījumiem, kas ir veikti ražošanas modernizācijas daļā, bet šie ieguldījumi tiešā veidā neatiec uz tarifu aprēķinā. Tas, ko kungs minēja, tas sasaucās ar to, ko es minēju savā uzrunā. Arī pie situācijas, ka tarifs ir līdzvērtīgs Rīgai, kurš ir vidējs valsts tarifs. Tas, protams, nav no zemākajiem tarifiem, jo zemākie tarifi mums ir šķeldas mazās stacijās, kuras atrodas lauku apvidos.
Minēja kungs, ka viņš rēķina, cik viņš maksā par vienu kvadrātmetru, un šī maksa tāpat sanāk liela. Bet maksa par vienu kvadrātmetru ir relatīvs rādītājs, jo šī maksa ir atkarīga no mājas tehniskā stāvokļa. Un ja mēs runājam par nolietotu dzīvojamo fondu, kāds Salaspilī līdzīgs Ķengaragam, tad jāatzīst, ka tarifa rezerve ir tuvu jau izsmelta. Tā rezerve, kura mums visiem kopā nākamos 4 gados ļoti aktīvi ir jāņem, ir rezerve māju stāvoklī, kur var iekonomēt līdz 40-50%. Tas ir fakts, to pierāda arī tās mājas, kas pilsētā ir nosiltinātas. Jā. Jūs, kungi, vairāk runājāt par māju siltināšanu. Māju siltināšanā, protams, tā problēma ir, ka iedzīvotājiem pašiem ir kaut kas jāmaksā, un iedzīvotājiem tas parasti nav pa makam. Kā to risināt? Nē, iedzīvotājiem tas ir pa makam. Tikai iedzīvotājiem ir paniskas bailes no vārda kredīts. Tātad siltināšanas projekts Dome dod siltuma audīta apmaksu. Jau gadiem ilgi dodam. Jā. Aicinam cilvēkus, lai vispirms veic siltuma audītu, lai zinātu, kur, kas un kā ir jāsiltina. Tālāk, cilvēki nekādīgi nevar saprast vien vienkāršu lietu, ka tā starpība, kas rodas māju nosiltinot, maksa par siltumu, jau sedz to kredītu maksājumu. Bet cilvēkus baida šis vārds kredīts. Un tādēļ es domāju... Jā, visi iepriekšie gadi un šie banku krahi un kredītu saistības, kuras ļoti daudziem cilvēkiem ir, bet šeit mums sakrīt viedoklis ar vienotību, ka arī mūsu programmai paredzēts, ka domē aktīvi jāiesaistās, vai tas būs birojs, vai tie kādi 3 darbinieki, kuri palīdz organizēt siltināšanu, pastāsta nenogurstoši, ka šeit ar kredītu nav riski. Varbūt, ka mēs varam, es domāju, pie, nu, mums patiešām ir 14 miljoni, gandrīz 14 miljoni budžets šobrīd, ka mēs varam vairāk ieguldīt naudu vēl. Jā, šī problēma Salaspilī joprojām ir aktuāla, bet jāsāk ar to, ka cilvēki Salaspilī kļūst par ķilniekiem, arī nama apsaimniekotāju dēļ, piemēram, Meža iela 7 dubultā maksā par siltumu, jo negodīgs apsaimniekotājs par siltumu nenorēķinājās, bet siltums lūdza tomēr iedzīvotājiem samaksāt, ja ne tiks atslēgta apkura. Līdzīga situācija ir ar enerģētiķu ielu, kur arī iedzīvotāji ir norēķinājušies, bet apsaimniekotājs to nav izdarījis un iedzīvotāji vēršas pie domes vadības, lai lūdzu situāciju risināt. Ko doma var darīt privāti mājā ar apsaimniekotāju? Tas ir... Jā. Pašvaldībai ir tiesības iejaukties apsaimniekošanā, ja apsaimniekotājs rīkojas negodīgi pret mājas iedzīvotājiem. Un otrs ir, kad Salaspils siltumam, kā pašvaldības kapitāla sabiedrībai, ir jāsaprot, ja iedzīvotāji ir norēķinājušies par siltumu ar apsaimniekotāju, tad siltumam ir pienākums šo summu tomēr piedzīt no apsaimniekotāja, nevis ķilnieku lomā nostādīt iedzīvotājs, piedraudot atslēgt siltumu. Tā ir krāpšana, kuru šī brīdī tātad atbalsta Salaspils novada dome. Mums ir, es baidos... Es pieļauju, ka klātesoši nepiekrīt. Nav arī informācija objektīva, jo tas kungs, tas, kas tika minēts par Silavas māju, nav taisnība. Vienkārši Nebara kungs nezina tādu lietu, ka tā nauda, kas ir ievākta par apsaimniekošanu un tiek izlietota mājas labiekārtošanā, nu nekādā gadījumā nedrīkst tikt samaksāta par siltumu, ko cilvēku uzskata. Pēdējais jautājums ļoti, ļoti ātri. Vai jūs vēlētājs piedos to, ka jūs esat koalīcijā PCTVL? Mēs neesam koalīcijā PCTVL. Bet tā ir jūsu atbalstītāji. Tā ir jūsu zelta balss. Nē. Strēpkungs, jā, nu, ja mēs tur bija arī sižets par mūsu tiem, to varas maiņām vai pārējo, nu, jāatzīst, ka patreizajā brīdī tik tiešām šis sasaukums ir ļoti sašķēlies. Bet PCTVL mums nav koalīcijā. Es ceru, ka nākamais sasaukums būs monolītāks, nu, darboties spējīgāks, ņemot vērā mūsu šī sasaukuma pieredzi. Kaut arī šis sasaukums, tad virs to, viņš, manuprāt, ir pietiekami daudz izdarījis. Putniņkungs, Nebarkungs, Čudarkungs, paldies jums visiem trim par sarunu un ļoti apolitiski vēl jums visiem veiksmes. Paldies. Paldies, dāmas un kungi, šovakar skatījāties. Nākamreiz ādāži jums ar nekava. Visu labu!